Mūsu lielākā vērtība ir mūsu brīvība, tik viena brīvība, tā skaitā mūsu valsts brīvība un neatkarība. Spēks, ko dod zeme, koki, ziedi, klausoties putnu balsīs, es jūtos spēcīga Latvijā. Mana Latvija, tā ir mana zaļā Latvija visos gada laikos. Latvija ir manas mājas. Latvijā ir visskaistākās pļavas, viszaļākie meži un visskaistākie cilvēki. Mana Latvija ir mana ģimene, mani mīļie. Latvija man ir iespēja dziedāt un dejot kopā ar saviem mīļajiem cilvēkiem. Mana Latvija ir mani studenti. Viņu rokās ir Latvijas nākotne. Man Latvija nozīmē gara spēku, ko esam parādījuši daudzos vēstures notikumos, un tie ir izveidojuši mūs par tādiem, kādi esam. Un lielākais dārgums ir tas, ka varam mīlēt ne tikai savu zemi, bet arī brīvo valsti. Man Latvija ir manas mājas Latgalē. Mani jaudis. Latvija, tā ir mana un tava. Tās ir mūsu kopīgās mājas. Mana Latvija sākas no Valmieras. Bet upe Gauja, ko sauc arī par Valmieras centrālu ielu, ir skaista visos gadu laikos.